Čau, draugi! Es te priecīgs sagaidījis Ragāres sūtījumu. Trešo reizi jau sūtu mētras. Gatim arī iegaršojās. Ceru, viņš tādā jaukā krāsā. Nu, tik atsvaidzinoši, nezinu, vienkārši tā man piparmētras, kā saka, manas mīlulis bija, bet mētras pārsito. Man ir īstenībā vēl viens jaunums, kas ir gan arī kā beidzies, bet ir 3 pudelītes. Ir 3 pudelītes, tas arī ir kaut kas burvīgs. Nu, šitas ir gatim tā kā meža melens dikti garšo. Kas mums šeit ir mežā salasītas brūklenītes mūsu pašu. Ugunspuķi, zilenes melenes un lielfilizētas dzerveņu pulverītes. Nu, lūk, tad šis ir, kā Gatis saka, nu, rīktīgs puķu ferments, bet ugunspuķi vispār ir relaksācijai. Relaksācija ļoti daudz, tur ir vitamīnu, viņu arī tieši viņu izvēle, kad ugunspuķi fermentē, ir fermentēta ugunspuķis tēja. Jā, nu, es iesaku pamēģināt tādiem lilā ziediņiem un ragārēm, viņi ir fantastiski. Ja kādu uzrunā, tad ir 3 pudelītes vēl. Lūk, vēl ir sagaidītas šīs vienkārši, es nevaru, nu, tāds dabas vienkārši brīnums, nu kā lai nepriecājās. Un tieši šīs avenītes ir vienkārši fantastiskas pie fermentiņiem. Un es šodien taisīšu tieši no šīm, viņas skaitās zemeņu avenes. Jā, taisīšu fermentiņu un kopā ar mīļajām mētrām. Jā, protams, bet mēs no ragārītēm sūtam arī zaļumiņus. Te man ir baziliks, dilītes, petersīļi, biešu lapiņas, pašas bietītes, burkāni, kabacīši. Nu, kā saku, mēs pilsētnieki. Pagaidām mēs esam pilsētnieki, tāpēc palīdzam viens otram. Jā, palīdzam lauku saimniecībām arī, kā saka, plaukt un zelt. Jā, vēl kas. Tiem, kam beigās arī gribēju parādīt, tiem, kam ir žmihi, vislabāk ir žāvēt uz šādiem. Mums ir tas aparātiņš speciālais, kur netiek mušas klāt, nav atvērtā tipa. Jā, bet mēs atklājām, ka ļoti labi ir tieši uzlikt uz cepamā papīra. Tā ir daudz labāk. Nu, ko, mīļie draugi, kā saka, ugunspuķe, 3 pudelītes, mētra praktiski ir beigusies. Jā, citu man tā nav, ko jums piedāvāt, tikko komplektiņa aizgāja. Jā, šie vēl ir pietaupīti, ja nu kāds vēlās. Nu, lūk, tā kā tā, mīļie draugi, lai foršs vakars.